par godu Ventspils pilsētas 724 gadu dzimšanas dienai ikvienam bija iespēja palutināt savas garšas kārpiņas ar dažādu nacionālo virtuvju ēdieniem un aizdomāties, cik liela nozīme ir ēdienam mūsu dzīvēs un vai tiešām ceļš uz sirdi ved caur vēderu. Pilsētas svētku ietvaros ikvienam ir iespēja baudīt dažādu nacionālo virtuvju ēdienus – indiešu, ķīniešu, grūzīņu, armeņu un arī starp citu pašu latviešu ēdienus. Vai jūs nejūtat šo brīnišķīgo smaržu? Es domāju, mums ir jādodas baudīt, jo man šķiet, ka šodien jūtos maz mīlēta. Stolinam! Ko jūs mums šodien piedāvāsiet? Piedāvājam jums gabaliņu Itālijas. Un kā izskatās šis gabaliņš? Izskatās kā makaroni. Itāļu ēdieni ir ļoti daudzveidīgi. Romas teļa cepetis, Milānas risotto, siers, mozzarella, zobenzivs. Taču bez pastas jeb makaronu ēdieniem nav iedomājama itāļu virtuve. Tādēļ Dāvids speciāli Ventspils pilsētas svētkiem no Itālijas atveda makaronus. Makaroni ir makaroni. Viss atkarīgs no tā, kā tos pagatavo. A kak vi gatovici? Kā jūs tos gatavojat? Zielēca apžarka s lukum i s česnok. Cepam ar lokiem un ķiplokiem eļā. Cepšanas laikā var pievienot dārzeņus. Pēc tam gatavo mērci. Vāri tos 5 līdz 10 minūtes. Neznāju minūt 5-10 i patom. Čem zapivājiet? Ko uzdzerat? Uzdzeram sarkanu vīnu. Ženčini gatavojat každi dienu. Sievietes gatavo katru dienu un dar to tāpēc, ka vajag. Bet vīrieši gatavo izklaidējumu priekam. Un tāpēc arī saka, ka tad, kad gatavo vīrieši, ir visgaršīgāk. Mušina gatavojat polučājaca luča. Skažīci, jēs tā kā paslovica? Ir tāds teiciens, mīlestība iet caur vēderu. Vai tā ir taisnība? Eta pravda? Ļubov mušina vēzjotsa čeres žaludok. Možnā, da. Jā, tā ir. Kā jums patīk latviešu ēdieni? Abažāju. I latviskajā, i ruskajā oči ļuvļu. Dievinu, mīlu gan latviešu, gan krievu virtu. Taisnību sakot, šeit man patīk ēst ēdienu, ko vietējie ēd. Jo itāļu ēdienu gatavoju sev pats. Vai tad, kad dodos uz Itāliju, mana mamma to man lieliski pagatavo. Kad apēdu Itāļu, viņa mamma gatavīt. Prekrasna. Čau, viņšķis. Savukārt gruzīņu virtuvi nav iedomājami bez gaļas ēdieniem. Pasākuma ietvaros Karens gatavo gan vistas gaļas, gan dārziņu šašliku. Jāpiebilst, ka gruzīņiem ir paraža, ka šķīvi tukši izēda tikai nabagi, bet saimnieks jūtas lepnums, ja pēc maltītes uz ciemiņa šķīvja ir palicis kāds neapēsts kumos. Tas nozīmē, ka viņš viesus pamielojas godam. Vīnok šeit audzējam. Mums ir savs dārs šeit. Cienājieties. Tās ir īstas? Jā, mēs nekad nemelojam. Garšīgas. Cienājam ar vīnogām. Tas ir mans gruzīņu kultūras stūrīts. Tas ir mūsu vīns. Mēs ar to cienājam viesus. No kā tiek pagatavots Kinzmer Aulī vīns? No vīnogām. No kādām? Vīnam netiek pievienots cukurs ne ūdens, tāpēc arī galvu nesāk. Ko esi kriet? Kāds ir pagatavošanas noslēpums? Ar gaļu vajag spēlēties, parunāt un no visas sirds paēdināt cilvēkus. Lūk, tas ir dārzeņu šašliks. Gatavojam no baklažāniem, tomātiem un pipariem. Nekas gruzīņu, viss jūsu. Ja atbrauksiet pie mums, iemācīsim gatavot mūsu virtuves ēdienus. Mīlestība iet caur vīriešu vēderu. Vai tā ir taisnība? Atkarībā no meitenes āriens, no viņas attieksmes pret vīrieti. Ja meitene ir skaista un labi attiecas, tad nav nozīmes, kā viņa gatavo. Bet tas, ka gatavo labi, protams, ir lieliski. Tādas skaistas vietas kā Grūzijā un tik ļoti sirsnīgi cilvēki, sirdiečnie ļuģi kā Grūzija, nav citur. Vissirsnīgākie cilvēki, Grūzija, armeņi ļoti
Mēs tur, kad aizbraucam, mums vienmēr likās, ka mūs sagaida kā tuvākos draugus. Karens labprāt tik vienu atnākušo iepazīstināja ar gruzīņu kultūru un savu viesmīlību izrādīja ar pasākuma apmeklētājiem, iemalkojot gruzīņu vīnu. No glāzītes atlikušais vīns jāizskrata, lai atvērītos no ienaidniekiem. Lai visā pasaulē būtu miers. Вот говорят вот так, чтобы наши враги. Lai ienaidnieki izzustu. Нету ничего. И врагов нету. Ēdiena baudītāji atzina, ka gruzīņu šašliks esot bijis patiesi gads. Taču daži no apmeklētājiem labāk tomēr izvēlējās baudīt pašmā virtuves ēdienu. Viss tas šašliks bija ļoti garšīgs, mīksts. Ir labi. Kādu virtuvju ēdienus jūs ēdat? Latviešu vietējo, Ventspilnieku. Nebaudījāt ārzemju ēdienus? Nu, drusku baidos. Kādēļ? Nu, nevar zināt, koncerti ieslīdzmaši, jā. Un ar ko atšķirās latviešu ēdienas? Nu, tuvāks sirdī. Un jums kā šķiet? Sātīgs. Sātīgs. Latvijai te man liekas patīk tā kārtīgi pieēsties. Tā, lai jūt uz visu dienu, lai ir labi. Kā jums šķiet, vai pareizs ir teiciens mīlestība uz vīriešu sirdi ved caur vēderu? Laikam lielā mērā jā. Varētu tā būt, jā, kad paēdis mazāk nigrs, labāks noskaņojums. Ļoti labi, ka šis gads ir tas gastronomiskā turismu gads, jo mums ir ko parādīt. Jo, diemžēl, es Rīgā daudzreiz saku, es vadu ar ekskursiju vadītāju kursus un Rezeknas augstskolā vārds. Es saku, vajag parādīt, ka mums arī ir garšīgi ēdieni. Ja? Citādi Mārtiņš Rīhtiņš, nu, tiem latvieši tādi latvieši ēdieni gauden, bet mums ir garšīgi ēdieni. Un turist, kaut vai viņš atbrauc no Grūzijas, viņš taču grib zināt, ko tie latvieši ēd arī. Nevis, kad viņš atbrauc un te Grūzija nedien tā tālāk. Mums ir savi, jā, tieši kaut vai tie paši skandrauši, vai tauceni, vai koču, vai grūdenis, vai bigūzes, vai tā tālāk. Neizpalika arī austrumnieciskas tējas, kas ne tikai atvēsina, bet arī stiprina veselību. Kas tā ir tā puerh tēja? Puerh tēja, tā mums arī šodien ir līdzi, mēs viņu pasniedzam augstu, bet tā ir no Ķīnas nākusi, un viņa ir tā kā zaļās tējas lapiņas. Bet viņas ir tik ilgi fermentētas un zem zemes glabātas. Šiem tā izskatās kā burvītiem ļotiem. Kā maize. Mm-hmm. Kā maize. Viņa ir tik saprasēta un viņa ir stipra un viņa efekts ir ļoti enerģiju dodošs. Tā kā viņa ir principā, ja cilvēks vēlas atteikties no kafijas kādu laiku. Tas ir kā vīns. Jo ilgāk stāv, jo stiprāks un jo labāks. Šitais ir no 2007. Gadā. Iesaņots vai termiņš beidzies? Nē, viņš izgatavots no 2007. Viņam tagad 7 gadus. Es redzu, jums ir masala tēja. Tā ir indieša taču, vai ne? Tā ir indieša tēja, jā. Es biju Indijā un es baudīju šo tēju, bet man vienmēr ir interesējis jautājums, kā viņu pareizi pagatavot. Varbūt jūs varētu pastāstīt? Ok, jā. Pirmkārt, jāsaprot, ka viņa nekad nesanāks vienāda. Un katram meistaram viņa būs citādāka. Bet pamatā ir piens. Melnā tēja, asam melnā tēja, un tad ir indiešu garšvielas, kas ir ingvērs, kardamons, un tad ir čili un cukurs. Tad asa, salda, piena tēja, kas paceļ visu enerģiju, un tad jūt, kad ir tas karstumiņš iekšā, un tad var izturēt āras karstumu, un tad tāda sildoša, garšīga. Savukārt Anna un Natālija ietērpušās indiešu tradicionālajos tērpos sarī, apmeklētājus iepazīstināja ar indiešu veģetāro virtuvi un saldumiem. Indiešu kulinārijas pamatā ir rīsi, kurus un daudzus citus ēdienus ēda ar rokām. To dara ne tikai pašu mājās, bet arī restorānos. Un kas ir tas? Izskatās ļoti interesanti. Nevar saprast. Ir čanašaka panīrs, indiešu ēdienus no turku zirnīšiem, indies riekstiem, spinātiem, maijas siera, kas saucas panīrs. Un viss tas ir apcepts vokā, vokpannā, kariem ērce. Arī varētu tā.
Ja godīgi nevar saprast, ko es ēdu. Bet ir garšīgi. Mums ir viss tā kā pagatavots bez olām, un viss ir vegetārais, un arī ir ēdieni, nosaldie ēdieni, kuri piemēroti vegāņiem. Nu, ļoti daudziem patīk. Kā jūs domājat, vai iespējams pagatavot ēdienu tā, lai viņš garšotu līdzīgi kā tur, bet neesot bijis tajā valstī? Es domāju, ka jā, jo, nu, ja cilvēkam tā kā ir dvēsele tāda, nu, tā kā kura ir tuva austrumiem varbūt, un cilvēks pats pēc ideoloģijas ir tuvāk austrumiem, ja tad viņš var. Es domāju, ka tas, nu, nav atkarīgs no nacionalitātes, tas ir atkarīgs no cilvēka un no tā, kas viņš, nu, grib pastāstīt, nu, caur savu ēdienu. Tad, kad ir nogāršots garšīgs šašliks un iedzērta ļoti garšīga un augsta atsvaidzinoša tei, dodamies nobaldīt saldums! Austrumu! Vairāk tie rieksti un vairāk žavēti augļi, un tomēr tie būs saldāki nekā latviešu saldumi, jo viņam tā kā visās karstējās valstīs viss mazliet tāds pārspilēts ar tām ar garšvielām, ar saldumu, ar asumu, tā kā tā. Bet mēs cenšāmies arī pielāgot latviešu gaumei, tā kā taisām ēdienos ne tik asus, tikai pēc klienta vēlmēm. Un arī saldumus cenšāmies arī tādus mērenus, jo cilvēki nāk un saka, ai, nu tik garšīgi, bet tas ir taču salds, parak salds, tāpēc cenšāmies arī kaut ko tādu mērenu un veselīgam dzīvesveidām piemērotu. Ko nozīmē tas nosaukums Džagana? Džagana tas vispār ir tā kā laimes personifikācija senēs civilizācijas, tas ir vispār sastāv no diviem vārdiem, no sanskrīta džagan, džagat un nat, tas ir visuma pavēlnieks, bet arī labestības un laimes dievs, kas ko tieši izvēlējās par nosaukumu, tāpēc, ka saldumi tā kā dāvina cilvēkiem laimi un prieku, un tad mēs gribam ar to arī dalīties. Es nespēju noskatīties tomēr, jūs esat arī dērbusies interesanti, varbūt pastāstīsiet, kas ir tas, un cik tas aizņēma laiku, lai ko tādu uzvilkt? Tas ir sari, tas ir kā, nu, jābūt, jāizskatās šī tādi, bet var vilkt. Kaut jūs vēlaties, ļoti daudzas variācijas ir, tas ir no Indijas arī, tas ir 6 metru garš šaudums, parasti no zīda vai līna, naturāliem audumiem. Ir arī atvēst no Indijas, draudzene atvēda, un šobrīd jau aizņem ne tik daudz laiku. Kādas, apmēram cik? 20 minūtes visu to ietīt un piesprauzt. Un cik sākumā aizņēma? Sākumā vajadzēja iemācīties kādu stundiņu tur mocījos, kam ir saprotu to principu, bet nu kā ar visu, jā. Meitenes pašas nav bijušas Indijā, taču ļoti vēlas kādreiz piepildīt savu sapni, dodoties uz šo valsti. Ēdiens bija tiešām gards, un es domāju, to var redzēt pēc mana smaida. Vai tas ir tikai teiciens vai patiesība, ka mīlestība iet caur vēderu? Patiesība ir tāda, ka ēšanas paradumi atspoguļo cilvēka emocionālās un garīgās veselības spoguli. Zīdains vai pieaugušais ar pēdušu vēderu ir daudz laimīgāks, apmierinātāks un smaidīgāks. Tādu cilvēku nav iespējams neievērot. Ventspils mūzikas vidusskola ar Ventspils domas, Kultūra kapitāla fonda un Nordea bankas atbalstu aicina ņemt dalību mūsdienu ritma mūzikas festivālā Ventspils Groove 2014. Aicinām apmeklēt koncertus 14. augustā Pārvents bibliotēkā, 15. un 16. augustā Rātslaukumā, kuros piedalīsies Latvijas un ārzemju viesmākslinieki. Nāc papildināt zināšanas meistarklasēs ar pasniedzējiem no Brazīlijas, Dānijas, Nīderlandes, Somijas un Zviedrijas. Bērnus aicinām uz Big Band nometni, ko vadīs Renārs Lācis. Sestdien, 2. augustā, pilsētas svētku ietvaros, Livonijas ordeņa pilī, visiem, kas vēlējās, tika atklātas dažādu gadsimtu ārstēšanās tradīcijas un metodes. Protams, vislabākās zāles ir labs noskaņojums, par ko pasākumu organizatori bija īpaši padomājuši,
jo ikvienam Livonijas ordeņa pils apmeklētājam bija sagatavota interesanta un izklaidējoša programma viduslaiku stilā. Mūsdienās nav tādu cilvēku, kuri nebūtu dzirdējuši par noslēpumaino amuletu un talismanu spēku. Visi interesenti paši savām rokām varēja sev izgatavot amuletu vai talismanu. Mēs izgatavojām rokas sprādzes. Nu, vienvārds sakot, šīs rokas sprādzes nav, nu, ir smeltas idejas ir no arheoloģiskajām, ja? Šie te senie baltu zīmi, tie piktogrammas, ja mēs izmantojam, ja, tātad arī no vēstu, no muzeja kolekcijām šīs te zīmes, ja? Tātad viņām visām ir kaut kāda, nu, simboliska arī jēga, ja? Nu, jebkura baltu zīme ir ar savu stāstu, kas tur, teiksim, ja Māris Krusts, ja, tad viņa ir, teiksim, viņam ir, kā saka, apraksts, nu, pa katru zīmi ir apraksts, ko viņa dara un ko, kam viņa kāda nozīme ir, ja? Nu, tad ideja, kā mēs darbojamies, mums ir sagatavīts rokas sprādzē. Mēs iedodam dalībniekam sagatavīt, tad katrs uzzīmē zīmītis, kāds viņš vēlās. Nu, tad, ja viņš sit pats, ja, tad tas ir lētāk, ja, bet ja nu, mēs kā meistars sitam, tad tas ir nedaudz dārgāk. Ja. Un tad mēs palīdzam, nu, tad mēs noslīpējam, sapulējam, salocam, nu, ejot prom, cilvēks iet ar skaistu rokas plādes. Protams, ir, mums arī ir gatavi, jā, ja kāds ir slinkāks un negrib vai nav pārliecināts pa saviem spēkiem, tad viņš var arī gatavu produkciju iedagādāties. Ja? Bet, nu, mums vairāk interesē šī te kopsadarbība, ja? Jo nu, tas kaut kā enerģētiski apmainamies ar enerģijām, ja? Un tas ir ļoti interesanti. Tas nav tas pats, kas vienkārši sēdēt un pārdot kādu produkciju. Ja? Bet šī darbošanās, tas ir tas galvenais. Nu, par cik mēs abi ar dēlu esam amata meistari, ja es esmu Kalēja amata meistars, vecākais dēls ir Rotu amata meistars, mēs jau pasniedzam ar Rīgas amatniecības vidusskolā abus šos arodus. Ja? Nu, tā šī prakse, kad strādājam ar jauniešiem, ar bērniem, tā mums ir ļoti pierasta lieta. Kā arī bija iespēja izgatavot amuletu no unikālu materiāla, kuram piemīt interesanta vēsture un kuru var atrast tikai Ventspilī. Mēs jau tagad piedāvājam tādus unikālus suvenīrus, kurus var tikai Ventspilī uztaisīt, respektīvi jūs varat uztaisīt no melnozola, varat uztaisīt piekariņu amuletu. Un jūs varat uztaisīt no sarkankoka piekariņu amuletu. Un, protams, tas vēl nebūtu nekas, ja, mēs, ja mums nav tā stāsta apakšā. Lūk, tas sarkankoks nāk no kuģu kravas, un visticamāk no tās kuģu kravas, kas ir nogrimusi 1895. Gadā kaut kur aiz Pāvilostas, kaut kur pie Užavas. Un tur tagad līdz šai dienai skalu ārā tādus melnus kokus, kas ne ar ko neizskatās, ka viņi būtu īpaši, bet viņi ir smagāki. Un otrs, ja jūs pārgriežat, tad jūs redzat, ka tur ir iekšā sarkans. Ja? Ja, tad tas ir no Brazīlijas nākošs, no Dienvidamerikas nākošs sarkankoks, kuru veda uz Baltiju, un arī tas kuģis viņu veda, kas nogrim 1895. Gadā, kurš veda, lai krāsotu dziju, lai krāsotu audumus, viņus sadalīt tādās skaidiņās, ja, un tad viņi izmantoja krāsošanai. Un tas kuģis nogrima, nu, un tagad vēl joprojām, kā saka, tas izēja materiāls ir atrodams krastos. To sauc arī vietējie pa pervis koku, pa braziļu koku. Tas ir viens. Vai, jā, nu, viņam ir tātad apmēram 120 gadu. Bet šis te melnais ozols, kurš par melnu ozolu kļūst apmēram 100 gadu laikā, ja viņš stāv ūdenī, kur gaiss netiek klāt. Tas nāk no arheoloģiskiem izrakumiem Ventspilī, pils ielā 21 pagājušajā gadā. Un tur bija tāds koku klajums, tur bija arī ozolu koki, un daļa no tiem kokiem ir nomelnējuši un palikuši par melnu ozolu. Tātad šis ir 400 gadus sens Ventspils koks, Ventspils melnozols. Nu, un tad mēs viņus pārdodam, protams, kā dziedniecisku samuletus pret splīnu, pret gremošanas traucējumiem, pret pligalvību un pret melno mēri. Mēs esam testējuši uz cilvēkiem 3 dienas nesuši līdz, un nevienam ne no tās visas skaitas, kas nosauc, nevienam nepiemetās. Tiešām.
Tā bija. Dzenoties pakaļ mūsdienu labumiem, cilvēki ir aizmirsuši padomāt par sevi. Lai parūpētos par sevi un savu veselību, nav obligāti jāapmeklē skaistumkopšanas saloni un jāveic dārgas procedūras. Mani uzaicināja kā zaļā dzīvesveida zinātāju. Un es esmu žurnāla Vidas vēstis redaktore un runāju par radio, bet šoreiz es nolēmu cilvēkiem parādīt, kā dot otru dzīvi tēka rekliņiem. No sākuma sagriežu šitādu krekliņu, strēmelītēs, satin kā molā un tad tamborē paklājiņu. Un tādi paklājiņi ir viegli izmazgājami, tur var spēlēties bērni, vanas istabā nesalst kājas. Un to kā paklāja reku liels ir no uztaisīts, jā. Jā, bet tad, kad man ir vairāk laika, un es arī apsolīju muzeja darbiniekiem, ka es rudenī atbraukšu un lēnām izstāstīšu par to, kā izvēlēties zaļos pirkumus. Šobrīd ir brīnišķīga iespēja nopērties pirtiņā Ventspilī. Kad vēl muzejā cilvēki varēs iet pirtī? Jo tā ir vislabākā attīrīšanās, jo cilvēki ļoti bieži piesārņo organismu, ēdot ne sevišķi veselīgus ēdienus, elpojot netīru gaisu. Un tad tā vienīgā iespēja glābties ir iet pirtī, svīst, izsvīst visu slikto. Pirts un pirtī iešanas tradīcijas ieņem ļoti svarīgu lomu daudzu nāciju ikdienā. Katrai valstī ir savas pirtī iešanas tradīcijas, pēc kurām var iegūt priekšstatu gan par tautu, kura tās izgudrojušas, gan par klimatu, kurā tās dzīvojušas. Ventspilī, pilsētās vietas bija iespējami arī izmēģināt īstu pirti. Pirti latvieši izmanto ne tikai, lai nomazgātos, bet arī, lai attīrītu dvēseli. Latvijā gandrīz katrā mājā var baudīt neaizmirstamus pirts rituālus. Pirtis ir dažādas, klasiskas, ar koka krāsnīm, kurās karstumu uztur akmeņi. Ir arī saunas, kur akmeņi izpilda tikai dekoratīvu funkciju. Vissenākā pirts, ko latvieši izmantojuši daudzu gadu desmitu senā vēsturē, ir dūmu jeb melnā pirts. Melnās pirts krāsns ir liels akmens krāvums, uz kura tiek novietots katls ūdens sildīšanai, zem kura speciāli ierīkotā vietā tiek dedzināta malka. Attiecīgi akmeņiem pamazām sāk karstot. Pilnīgi ekoloģiski tīra maize un kosmētika, rokaļi ar Latvijas zīmēm, ārsta masku var izgatavot un līdz aiziet salikt sev. Mūsu senči izmantoja arī zāļu tēju dziedinošās īpašības. Lai gan viņi pilnībā nezināja, kas šajās tējās ir tik vērtīgs, viņiem bija zināmi citi noslēpumi, par ko mūsdienu cilvēki nemaz nenojauš. Mūsdienu medicīna ir aizstājusi ārstnieciskos augus ar sintētiskajām zālēm. Ir pienācis laiks atcerēties par noderīgām, kā arī dietiskām augu īpašībām. Labākais veids, kā to izdarīt, ir pagatavot krūzīti aromātiskas tējas. Es jau esmu visu sagatavojusi. Man ir augstas tējas, lai cilvēki neģībst karstumā. Man ir piparmētra, raudene un melisa. Un mēs viņus te atšķaidām ar laimūdeni. Jūs arī gribat? Jā. Lūdzu. Paldies. Uzreiz augstu paliek. Diezgan garšīgi. Jums ir pārāk liels uztraukums? Jums palīdzēs kumelīša tēja. Kumelītes darbojas kā antidepresants un cīnās pret bezmiegu. Zaļā tēja ir vērtīgs antioksidantu avots un līdzeklis cīņā pret lieko svaru. Zaļā tēja ne tikai pātrina vilmaiņu, bet stiprina arī imunitāti. Savukārt citrona melisa ir domāta tiem, kas vēlas pieņemties svarā. Tā izsauc apetīti. Arī šis augs ir antioksidantu bagāts. 2. augustā pilsētas svētku ietvaros Livonijas ordeņa pilī, apvienojot jautras izklaides, loka šaušanu un vērojot džonglieru uzstāšanos, varēja uzzināt ne tikai noderīgu informāciju par veselīgu dzīvesveidu, bet arī vienkārši patīkami pavadīt laiku, jo galvenais taču ir pozitīvas emocijas. Tās ir labākās zāles. Veselā miesā, vesels gars!